amatierim ir tāds savā ziņā negatīva pieskaņa, jo amatieris tas ir kaut kāds tā kā neizdevies profesionāls. Tā nav, mēs esam entuziasti, mēs esam tie, kas savu prieku pēc to dara, mēs neesam kaut kas neizdevies, vai ne? Mēs patiesībā katru reizi pilnveidojamies, tā kā tāpēc entuziasti, ar entuziasmu ejam un darām, nevis tie, kam nekas nesanāk. Sākotnēji viņi bija parasti hokeja līdzjutēji, kas ik gadu ar nepacietību gaidīja Latvijas izlases startu pasaules čempionātā. Tad draugi nolēma kāpt uz slidām arī paši un nepagāja ilgs laiks, līdz jau tika nokomplektēta komanda un pieteikta dalība amatieru turnīrā UHL. Taču šī līga nav bijusi tāda, par kādu sapņojuši sākumā. Un tā pirms nepilniem 4 gadiem šī trijotne Jānis, Haralds un Roberts izveidoja paši savu entuziastu hokeja līgu. Mēs radījām līgu, kurā mēs paši gribam spēlēt, kādu mēs viņu esam iedomājušies. Kad ar profilu fotogrāfijas statistikas pilnu profilu informāciju, video nedēļas apskati, mēneša top 10. Ziņas rādio. Ziņas rādio, ziņas internetā, bilžu topi, viss pārējais. Nu tā, lai tas viss izskatās tā, ka tad, kad es iekļūstu play-offā, lai tu nu, vismaz uz brīdi, kamēr tas laukumā, tu arī jūties tā, ka... Kā arī būtu jājūtās? Jā, jo mums tā ideja bija sniegt tam amatierim to sapņu piepildījumu, jo viņš visu, viņš teiksim, kaut kādā, varbūt viņš kādreiz trenējās bērnībā, varbūt ne, varbūt viņš vienkārši skatījās pasaules čempius un kliedz Latviju, jā, bet viņš sirdī ir gribējis vienmēr to darīt, viņš gribējis būt tas profesionāls. Mēs viņam sniedzam to sajūtu, to iespēju būt uz mirkli, pēc darba viņam ir iespēja būt profesionāli. Pirmajā EHL sezonā bija tikai viena divīzija un 15 komandas, bet uz šo sezonu dalībnieku skaits ievērojami audzis. Pēc spēka 6 dažādās divīzijās spēlē teju 80 komandas. EHL līgas sarakstos ir nepilni 2000 dažādu profesiju pārstāvju hokeja mīļu. Šeit mums Latvijā noteikti nav biznesa projekts. Tā ir tāda mīlestība pret hokeju un vēlmu sakārtot to lauci no A līdz Z. Un ļoti ceram, ka tas eventuāli varētu nonākt līdz Somijas modelim, kad tu piedzimst kā hokejists, un tad, ja tev galīgi nesanāk, tad tu drīkst darīt kaut ko citu. Hokeja aktīvi spēlē arī paši EHL dibinātāji. Tā kā turpinās play-off cīņas un ir sasniegts savas divīzijas fināls, bārdas netiek skūtas. Šeit liela uzmanība tiek pievērta hokeja ētikai un tradīcijām. Uz teātri mēs neejam tekaklā. Tad kāpēc mēs necenam hokeju un ejam ar skoču uzlīmētiem numuriem, ar vienu getri zilu, otru zaļu, vēl kaut kas, rekur abas komandas laukumā. Krekli vienādi, getras vienādas. Nu, tā ir tad hokeja ētika. Tā ir smuka un tā ir jābūt. Ar entuziastu vārdu vairs netiek asociēts tikai hokejs. Šai amatieru kustībai jau veiksmīgi pievienojusies entuziastu basketbola, kā arī pludmales volejbola līga, drīz būšot arī klasiskā volejbola entuziastu līga. Mums tā saime aug un mēs gribētu nonākt pie tā, ka Latvijā būtu teiksim, tā ideja, ka tu iedomājies amatieru sports, tad tu ieeji entuziastu LV un tad izvēlies attiecīgi amatieru sportu. Tas viss ir tur viegli pieejams pēc vieniem standartiem un viegli saprotams. Pēc 3 gadu darbošanās es saku, ka tas nav nekas nereāls, un tas tā drīz arī būs, visdrīzāk.